Kāpēc fotografē šos mirkļus? Es fotografēju šos mirkļus, lai paliek mums par piemiņu tas, kas ir palicis no mūsu atmiņām, kuras es nezinu, vai viņas mums paliks, jā, mums paliks šis te ozols, kurš ir vismaz man dzīves siltie vasaras vakari un siltās vasaras naktis, kad mēs te tupējām ar draugiem un skatījāmies debesīs, vai arī fotografēju bieži pilnmēnesi caur šī ozola zariem un jā, tas ir tāds viens dabas objekts, kurš laikam mainās līdzi dabai, ir dzīves, un tad viņš ir it kā varbūt šeit nav dzīves vairs, bet katram viņš mums paliks prātā ar ko īpašu. Un jā, es atceros šo ozolu kā kādu patvērumu arī savā ziņā. Lūk, bet visam ir savs laiks un kaut kas šeit būs jauns vietā. Tā tam arī jānotiek dabā. Kaut kāds laikā periods ir noslēdzies un sāksies jauns. Varbūt te būs koks, varbūt vienkārši soliņš, varbūt puķis. To mēs jau vēl redzēsim. Tā. Kur tu liksi savas bildes? Savas bildes es likšu, jā, tas paliks Lastaudies arhīviem droši vien. Varbūt mēs kādu uztaisīsim izstādi, izdrukāsim. Sociālos tīklos būs redzams. Instagram, ja mēs runājam par praktisko pielietojumu. Bet, Pēc nāves ir jauna dzīvība. Bet jā, pēc nāves ir jauna dzīvība. Tas ir tiešām tā. Jūs, Džeki, domājāt ugunskurā uztraukt?